Vairākus mēnešus nepārāk sekmīgi cenšoties caur mežiem iespiest Eiropas Savienībā migrantus no tuvajiem austrumiem, Baltkrievijas varas iestādes pirms divām nedēļām pamainīja taktiku. Tūkstoši uz Baltkrieviju atbraukušie tūristi, Baltkrievu dienestu pavadīti, nu jau atklāti gar šoseju, devās Polijas virzienā. Nespējoši ķersot Kužnicas robežu kontrolas punktu, agresīvāk noskaņotie met akmeņus, Poļi atbildēja ar trokšņa granātām, asaru gāzi un ūdensmetējiem. Pie Polijas robežas, līdzīgi kā pie Latvijas un Lietuvas robežām, apmetušies migranti saņēmuši viltus solījumus iekļūt Eiropas Savienībā. Samaksājuši par nokļūšanu šeit vairākus tūkstošus eiro katrs, viņi tagad spiesti nedēļām ilgi salt Baltkrievijas mežos. Starp vīriešiem spēka gados netrūkst arī sievietes un bērni. Mūsu austrumu robežas drošība tiek apdraudēta ļoti brutālā veidā, kas noteikti ir izņēmuma situācija pirmā pēdējo 30 gadu laikā. Šajā pēdējā uzbrukumā Lukašenko varbūt ir vardarbības izdarītājs, bet viņa principi nāk no Maskavas. Tie ir tie paši principi, kurus ievēro prezidents Putins savā apņēmībā īstenot Krievijas impērijas atjaunošanu. Kamēr Polijas dienesti pašu spēkiem cenšas noturēt robežu, nepieņemot pat Varšavā bāzētās Eiropas robežu apsardzes aģentūras Frontex palīdzību, Baltkrievijas prezidents Aleksandrs Lukašenko visai pasaulē sevi pasniedz kā labdari. Viņš robežai pielaiž ārvalstu žurnālistus, piegādā migrantiem pārtiku un izgulda viņus loģistikas centrā. Šis migrācijas vilnis esot Lukašenko hibrīdkarš, kuru atbalsta Putins, viņi tā saka. Kāds tam sakars ar Putinu? Kāds sakars ar Lukašenko? Jūs sabombardējāt Afganistānu un vēl tālāk. Un tagad cilvēki pēc jūsu sauciena dodas pie jums. Jā, tagad viņi atrada caurumu Baltkrievijā. Lukašenko jau iepriekš atklāja, ka Baltkrievija, atbildot Eiropas Savienības sankcijām, robežu pārkāpējus vairs neķers, jo tas dārgi maksā. Taču viņš noklusē to, ka tieši Baltkrievijas lidmašīnas un tūrfirmas viņus atved un dienesti dzen pāri robežai. Es domāju, ka visredzamākais pierādījums Baltkrievijas atbildībai ir tas, ka tūkstošiem cilvēku sēž Baltkrievijas robežas zonā, kur parasti pat pašiem Baltkrieviem neļautu pastaigāties. Ja mēs skatāmies uz vismazākajiem protestiem Minskā, policija tos izkliedē un par publisku pulcēšanos ir lieli sodi. Te jūs redzat tūkstošiem cilvēku aizliegtā zonā un robežsargi ļauj viņiem tur uzturēties. Tas ir ar nodomu. Lukašenko mērķis, sāsinot situāciju, varētu būt panākt iepriekšējo sankciju atcelšanu un sarunas ar viņa nosacījumiem. Taču Lukašenko tieši pretēji pasteidzinājis Eiropas Savienību izsludināt piekto sankciju raundu pret viņa režīmu. Tiesa, gan Lukašenko, gan Putinam notika individuālas telefona sarunas ar aizejošo Vācijas kancleri Angelu Merkeli, kuras sperto soli runāt ar Lukašenko vērtē ļoti neviennozīmīgi. Es domāju, ka fakts, ka Merkel vispirms zvanīja Putinam, pirms zvanīt Lukašenko, varētu vienkārši būt balstīts viņas pieredzē. Jo pagājušajā gadā, kad viņa tieši mēģināja runāt ar Lukašenko, lai risinātu politisko krīzi, viņš vienkārši necēla klausulu un tā vietā pat aicināja runāt ar Putinu. Tādēļ šoreiz viņa zvanīja Putinam vispirms. Ir grūti pateikt, cik lielā mērā te ir kāds plāns un plānotājs aiz šī visa, ko mēs redzam. Daži politikas analītiķi un Polijas valdība uzskata, ka šis ir Kremļa plāns. Putins noteikti iegūtu, ja šīs mākslīgi radītās migrantu krīzes iespaidā izdotos palielināt Krievijas militāro klātbūtni Baltkrievijā. Mēs redzējām, kad šie Krievijas strateģiskie kodolbumbvedēji lidoja vairākas dienas pēc kārtas gar robežu. Nu, kad man stāsta, ka strateģiskie bumbvedēji veic izlūkošanu, nu, laikam, Tas varētu, es saprotu, bērniem pastāstīt, bet nu, nevajag tādu par muļķiem visus uzskatīt. Ja. Un otrs, nu, mēs redzējām arī šīs te desantnieka mācības, kas notika pie robežas. Nevajadzētu uz Baltkrievijā notiekošo skatīties atrauti no plašāka konteksta, piemēram, Krievijas militāro spēku koncentrācijas pie Ukrainas robežas. Situācija pie Latvijas robežām uz šodienu un pēdējo nedēļu laikā, protams, ka mēs neesam konstatējuši kādas lielākas, tādas masveidīgākas grupas, bet tas jau, protams, arī neizslēdz, ka Baltkrievijas režīms kaut ko līdzīgu varētu mēģināt izspēlēt arī uz Lietuvas un mūsu robežām. Robežsardzē stāsta, ka situācija uz Latvijas robežas pēdējās nedēļās ir diezgan nemainīga.
Robežsargi atvaira vidēji 20 pārkāpējus diennaktī. Humāna apsvērumu dēļ aizturēti un nogādāti izmitināšanas centrā tiek 4 līdz 7 cilvēki nedēļā. Lai gan nedēļas otrajā pusē Baltkrievija tomēr sāka migrantus repatriēt, ir ziņas, ka Baltkrievijā aizvien uzturas daudzi tūkstoši. Baltkrievija ir diezgan šajā ziņā slēgta valsts. Šo informāciju skaidrs, ka viņi nevienam nepaziņo, cik viņi ir atveduši no augsta riska nelegālās emigrācijas izcelsmes valstīm. Nu, tādēļ aplēs ir diezgan dažādas. Tas ir sākot no kaut kādiem dažiem tūkstošiem, bet tie daži tūkstoši, kā mēs redzam, jau ir koncentrējušies uz Polijas robežas līdz kaut kādiem līdz 10 tūkstošiem, kas varētu tā būt. Ņemot vairā saspīlējumu pie Polijas robežas, Latvijas aizsardzības ministrija izziņoja militārās mācības Latgalē, kas ir veids, kā palielināt bruņoto spēku klātbūtni tuvāk robežas joslai. Mēs nevēlējāmies to radīt tādu precedentu, ka mēs vienkārši vienā dienā ļoti liels bruņoto spēku skaits parādās pie robežas. Un tas pareizākais veids arī mēs izziņojām caur ECO tīklu, ka šāds mācības norit. Un tādēļ mēs faktiski devām informāciju, ka bruņoto spēku vienības būs šajā reģionā. Mācībās Latgalē iesaistīto personu skaits netiek atklāts, bet tajās nepiedalīsies Latvijā dislocētie ārvalstu karavīri.